laiks, kur nav mums ar dejotāju, kur mē. Kā? Kaut? Abas ir dejotājas. Jūs jau? Kāpēc jums tā liekas? Kāda vēl variantu? Pēdējā rindā daudz nezināju. Tad pirmā tēma būs mazliet par to, ko dejošana atšķiras no dejošanas. Tad būs mazliet par vēsturi, protams. Tad būs mazliet par festivālā redzētajām izrādēm. Un tad būs daži svarīgi jautājumi uz to kukina festivāls izdēja. Un par vidas performācijām mēs nerunāsim, jo es esmu pārliecināta, ka par to esat runājuši uz vairāk. Nu tā, pirmais jautājums no manas puses jums. Vai nu jums ir nācies, teiksim, skatoties dejas izrādi, domāt, ka es arī tā varu, es varu vēl labāk. Kurš tā ir domājis kādreiz, skatoties izrādi? Bet nu jā, nu, man arī tā ir. Bet par dejas tā kā nē, jā? Nu jā, bet tomēr salīdzinoši daudziem tā sajūta ir bijusi. Man arī tāda sajūta bija, pirms es aizgāju uz kādu tika klasu, un tika pamēģināju pāti, un tika sāku saprast, kā tas ir un kā tas nav. Un, nu jā, un tāpēc vienmēr ir vērts atcerēties, ar ko tad dejošana atšķirs no dejošanas, pat ja tā neizskatās pēc dejošanas. Un vēl svarīgi, lai kritiķi arī mazliet padejo, tāpēc, ka tad viņi ir tādi mierīgāki, jaukāki. Es varētu piedāvāt kādās trīs versijas, kuras izstāst pieteikumu vienkārši. Tad mēs varētu vienkārši arī teikt, lai tev arī pašai izdodas vienkārši. Jā. Tad sāksim, ka rokas ir augšā. Tu vari tikai jāapsīties, vai arī uz veidu darīt. Tāds apsīšanas. Jā. Šis ir lejās. Un vēl augšā. Un tā vēl kaut kas. Un vēl augšā. Tāpēc jau es biju uz leciem, tad leciem nevajadzam, jā, tad tu vēl arī esi? Vēl arī esi? Jā. Kādu komentēju vai izskatās? Vai kā jums tagad tā kā izskatās? Vēl aizvien apas izskatās bez dejotājiem? Jā, tikai bija jā. Nā, nā, bija jā. Jā, nā, nē. Tad es tā kā... Performance, tā kā varētu. Tad vēl viena versija. Es lejā. Tā kā jūs redzētu, tieši jūs lejā. Tā. Es varu vēl iet. Nu, tā arī. Nu, arī Nu jau vairs nebija, ne? Vēl vien vai jau? Nu, man, nu, nu labi. Vien. Vien tikai. Jā, nu tad, man liekas, tu laikam jau tādi klasika, ja ne? Šeit. Jā, tas ir jūs tālp, jā. Izmēģina vēlreiz bez tā atsitiena. Tā? Tuvāk uz to centri. Jā, un tagad drusim palicam, jā? Labāk bija? Jā.
Tad es galvenais nostiprināt zināšanas. Jā, jūs tev. Oh. Nu labi. Galbi? Nē, nu man liekas, ka 3 pietiks. Ne? Gribu vēl? Nē, man liekas, ka nav paredzēts vairāk. Nu labi. Paldies. Tā. Tagad pa vēsturi. Jā, gribu, tāpēc, ka tev, nu, lai tev arī nav ko darīt, nebija, nu, tu nezinu, ko lai dar. Nu jā, tā būs tāda mana vēsture, citam arī kāda cita vēsture, un tā būs tāda mana performance, un, un tas būs tagad, nu, tāds konceptuāls vienkārājums, nu, es mēģināšu, es drausu sāstīt rausmi gātri, Bet, nu, es neesmu trenējusi, tāpēc, ka varbūt nesanāšu, bet es tā paties nenāku runāt. Bet tā doma ir tāda, nu, lai viss tā kā nāk, tā informācija, tā skaņa, tā plūst, un, un, un kad jūs uztverat tik kaut ko, nu, un tas, ko jūs uztverat, tad arī, nu, ir tā kā, nu, tas, ko jums vajag uztverat, šeit, nu, pārējot, šeit, ka nevajag, tas nav arī, vai ne? Nu, jā. Nu, labi, tā. Es pirms mums ir termini, kas ir ļoti, ļoti tādi visādi, nu, tu visu laiku, bet pārāk ir taisīs. Nē, es Labi, tātad termini, kas tiek lietot kādreiz saistībā ar kādu tur kustībām, ir gan ritmika, gan klasikas skolas, gan modernā dēļ, gan mūsdienā dēļ, gan laikmetīgā dēļ, gan kustība teātrus, un fizikais teātrus, un visādi tie teātri, un visādas tās kā dēļas, un tas ir, nu, pie terminiem, bet mums terminoloģija nav nostiprināta, to mēs citā reizē nostiprināsim. Tātad es pirms pa 20-30 gadiem tad bija izteikta tāda ritmikas un klasikas un ritmoklasikas skolu uzlaukums. Bet tā ir tāda performance. Nu jā, un tur rakstīt, presē bija rakstīts, ka 20-30 gados cilvēks, viņš ir šautmīgi ir sadzīmis savi galā, viņš, protams, ārkārtīgi racionāls, un viņam tad jābūt tādam dabiskam, daudzveidīgam un daudznozīmīgam, un tad, bet, nu, tad, nu, tur vienalga, tur visiem nesanāca tā, nu, ļoti tā, kaut kā tā brīvi to darīt, un tad viņiem vilkus tādām ļoti lielām formām, un bija daudz koncertu operās un nacionālā teātri, un, un tad tur presē rakstīja, ka fuj, nu, kādas lielākas skatuves var tādas lietas darīt, un, ja dansot pie upes, tad jau noteikti nepārmestu to. Nu jā, un tad 30. Gados nāc tas Ulmeņa režīms, un tur, tur jābūt tādai, nu, tās neskaidrība un netautiskums un ātru runāšana, ka neiederās, ka visam jābūt tādām smuki un jāvingro lielos laukumos, un, un, nu, bet ķermeņa kults gan tur paliek, un ir tādā, nu, godalgot to, nu, labāk baroto bērnu izstādi. Un, un, nu, tur bildes ir par atrast piesējis, vai parādīt man arī, bet viņš šodien man nav līdzi. Un, neko drūmu gan tur labāk nemurgot taisa Ulmeņa laikos. Nu jā, un tad padomu gados arī labāk neko tā drūmu nemurgot, un tad ir galvenās dējas ir palicis un skatuviskā tautas dēļ. Un, ja kaut kas cits, tad tas ir tikai kustība teātri, varbūt atrodams, ar Anču, un tad to kustība teātris un pantomību. Un tagad, varbūt, zināmā mērā, mēs varam teikt, nu, arī būtu to kustības, nu, zināmā mērā turpina to kustību teātru. Virziem. Un vēl citāta dēja var tikt saskatīt arī vizuālās mākslas performances, kārtīja vai tik binokulārās dējās, un gājienes valderājumi, mēs vakar skūti gājām arī. Un tad vēl varbūt arī teātrī mēs redzam citādu kustību mazliet tajā laikā, un tur ir, nu, piemēram, Denisona koreografētais brāns, un tas atkal sasaucās ar izrādā ārā, kas bija tur. Un tad 90. Gados tad vārti ir vaļā, visi brauc mācīties un improvizē arī tā paprotams. Esot Arnis Seliņš ar Augžu Kukinu un citiem skaidrījis pa pļavām jau 90. Gadu sākumā. Es nebiju vēl tur vārtis, mēs zinu, bet tās ir, ka tā ir bijis. 90. Gadu vidū arī ir visādas jaunas vāsmes, un tad valsts deju ansamblī Gaila deju pie Gregorija Hamburga. Vēl ir tikai pie Gregorija Hamburga, to, kad viņš atbrauc kaut ko. Jā, es gribu. Tā kā var uztvert, vai saku, jo lielīgi saprotam. Un vēl arī citādi deju opera. Viņa organizē to festivālu, viņai vajag. Viņa cenšas. Cenšas. Jā, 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 bet tas ir kaut kas izskatās mums arī. Nu jā, un tad vēl arī operetē, nu, muzikālā teatra arī bišķi savādāk sāk dejot nekā baletā un skatuviskā. Bet tad aizstāv ciet gan daļa, mums gal teatru un visu, kas tur vairs nav. Bet tad ir tāda organizācija Vijā Dans, un viņi arī atved visādas labas mēsarklas, un viņi piedalās un dāvi, kad banka valdīja no banka, tai nauda paliek bankā un arī viss beidzās. Bet tad 98. Gadā Olgša Kulkins dēļ kompānija sākās, un nu, tad jau viņi sāk nedomāja, ka tu saki 96, tu ir 99. Un tad viņi sākās, un tad viens jau tajā brīdī nedomāja, ka tas izrādīsies, varbūt tur sākums sistemātiskai nozars attīstībai, bet mežā jau vienmēr var dejot, bet lai būtu finansējums un var ņemt pa pilnu, un, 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 un rāksīt kā vīzies, vai ir sistemātiski darboties. Un tad 98. Gadā sākās laiks dejot tā kā kaut kur visādi tā nāk un dejot, un tur katrs nāk, un cik nu labi nebrīd visā nāk, un, bet, bet, nu, bet, tur, no sākuma nāk arī baleta kritika, viņam liekas, ka viņiem varētu patikt, bet, nu, tad viņi ātri saprot, ka tā nav viņa tējas krūzīt, tā viņi ir kaut tagad citur.
Un tad 99. Gadā Kultūras akadēmijā sāka tika modernās dejas, nu tad viņi sāka modernā dejas, mēs esam par mūsdienu tagad to laikmetīgo, bet nu to pašu reju, ko mēs visi zinām, sāka to programmu. 1999. Kurā? 99. Un tad vēl 99. Gadā Kultūra kapitāla fonds pirmoreiz arī iedod kaut kādu naudu, tas arī tā kā tāda laba zīme. Un bet pirms tam viens otrs fonds ir iedevums bišķi neaugšu kokas dejas kompānijai, kas brauc uz Ameriku 98. Gadā. Un tad presē tad arī pirmo reizi sāk rakstīt kaut ko, kas nu pa to vēl dzīvo jauno laikmetīgo moderno citādo deju. Un tas norēc kā aizvot uz New York, un tad tur tā kā sāk redzēt, un tāpēc tam arī tad rāda arī citu. Nu jā, nu jā, un 2003. Gadā notikinās Latvijas profesionāls mūsdienu dejas koreogrāfa asociācija, kas tagad varbūt pārmaiņas nosaukumu laikmetīgās dejas asociācija, bet tas vēl tik slams sēdē. Un tad 2004. Gadā ir pirmā pilnformāta laikmetīgā dejas izrāde ar pūcīgas sēdes, un uzreiz sākās jau izrādes ārpus Rīgas netradicionālās vietās, un mēs biju vainīgi, ka viņš tur sākās, un man vajag lauki patīk, un es tur aizvedu, ka sami šķūrīšu. Un tad vēl 2006. Gadā laiks dejot, vai es nav tikai tādi vakari, bet es sāktos uz festivāls par 2006. Gadu. Un tad 2011. Gadā laikam, tur ir stāvīts dejas festivāls pirmais, ja? Vēl sākās vietas dejas festivāls sākam. Un 12. Gadā ir spēlmēnāts nominācija ievies, un 13. Gadā ir dejas nozara kultūras ministrijā izveidot, un dejas padomu, un tas arī ir glābi vispār. Un tad 13. Gadā kultūra tā pirmo reizi mēja programma, un tad ir tā projekta programma dēja, un tad arī ir pāris izrādi šajā festivālā atbraukuši. Un tad 2004. Gadā ir apstiprināta dejas stratēģija dokumenta radošā Latvija, ietverus. Un 2015. Gadā būs jau ceturtais izlaidums tikai par beigstu akadēmiju, un viņš būs īsti dejotāji. Un tad mums ir pēc atbūt visi redzēsiet festivālā vidas. Tā, tā bija tāds, prek. Paldies, Lidija, par pacietību. Oh, man vajag nākamo lapu, man tur ir rakstīts drausmīgas svarīgas lietas, paldies, ka tu man tur, un tad ir tie lakjā, ka tu man tur, nu jā. Nu jūs jau sapratāt, ka Latvijas dejā ir bijis ļoti daudz kas, bet nu ir vēl tāda bērna, ka tam telpām, nu tomēr tam telpām ir tāda bērna. Un tad es domāju, Lidija, kā tev bija tajā 11. Gadā? Vai tā vidas deja sākās brusks no tā, ka nav tā klādā nekur dejot, ne mēģināt un visi jāīrē un dārgi un ātrāt, kur lai dabūt to naudu un, ja iedot, tā īrē sanāk nekam citam nesanāk? Nu jā, tā jau arī ir. Bija tā? Nu jā. Tu... Nē, nu kā es strādāju tādā. Dzīvoju Piņķos un tur ir brīnišķīga babīdzības skola. Jā. Tur ir tiešām priekš izglītības visi ļoti forši un daļi, bet babīdz pašvaldībā nav, pat kultūras nav. Mm-hmm. Līdz ar to, ja kaut ko sāka radīt, un arī faktiski ar latmitīgo 2001. Gadā, un mēs sapratām, ka īstums nav ko tu parādīt, jo aktu zāli tas nav tas, kur mēs gribētos, jā. Nu, tad 5 gadi bija jācīnās, mums atļaut parādīt kaut ko pļavās. 5 gadi, lai ļautu pļavās. Un atkārtums šis spēja viss tāpat, bet viņi neprasīdruši nevienam. Tāpēc spēja kaut kur. Kā? Tā vienkārši, kad aizskai kaut kur improvizē. Nu, jā, jā. Nu labi, labi, bet nu sanāca un tā kā tā turpinās un tā, no šogad tās izrādes, kā tu viņas izvēlējies, pēc kāda principa? To, ko rādīt? Varētu pieteikt, es izvēlējos tikai vienu pirms festivāla, tā bija Dunkana. Tā bija to, ka es sapratu, ka es gribu uz nākamo festivālu šo izrādi, jā. Bet pārējās izrādes vienkārši es sūtīju pieteikumu. Arī Čehi un Norvēģi? Nē, Čehi. Tu esi tur noskatījis? Tu esi bija tādā, jā. Un Norvēģi mums bija kā sadarbības partneri. Jā. Šim projektam. Nu, labi. Tā kā par tām izrādēm mēs gribam runāt. Tu vari palikt šī? Es nevaru. Nē, es... Vai apsaisties? Es iešu. Mēs tur tam višiņi izrāžu jautājumiem mums jāpietinās, jo mēs sapratām, ka principā viņi bija paši pieteikušies, viņi paši gribēja, ne? Nu, tad tagad mēs noskaidrosim, cik jūs vērīgi skatījāties tās izrādes. Un mēs vēl nodarīsim, kas jums vispār vairāk interesē. Un tās izrādes, mēs runāsim par Latvijā tapušām izrādēm, tāpēc, ka tagad ir tāds laiks, kad ir jāizvēlas Latvijas prece. Nu, tad, jā, nu, tad mēs kaut ko rusim redzēsim. Un tad jums jāzina ir, nu, jā, mums jāzina, bet, nu, jāmēģina pateikt, kas tad tā par izrādi. Varbūt jūs jau zināt. Jā. Atbildi ir pareizi jau pirms laika, bet jūs esat bijuši āgā tik vērīgi, bet jūs jau kā tomēr gatavojās. Jā.
Es gribētu tā kā, lai es ar kurpēm dejoju? Kur? Vai bez kur? Bez! Bez jūs gribētu. Nu šīs kurpes es pirku H&M. Mēs divus gadus atpakaļ. Kurpēm? Jā, viņas var... Es esmu ar viņām arī spārdījusi ķieģeļus pa pilsētu. Te Gonzo arī pie viņas bija? Konta Gonzo viņas man bija dažās ekspedīcijās, jā. Spārdījām to ķieģeļu. Tas bija tāda projekta, tāda dīvainība. Tad es noliku šeit tās kurpes, jā. Kurpes? Jā. Trešais darbs kurpes apminēts. Palo! Ceturtais. Zeķis apminēts. Tā, zeķis apminēts. Tā, zeķis apminēts. Tā, zeķis apminēts. Saprast. Man ir jāatzīstās šīs izrādes vēl nav. Tā ir pat to pašā solo izrāde. Un tad jūs varat nākt uz darbu izrādēm 7. Decembrī. Zirgu pastāvus. Ja? Produktu izvietošana raidīt noteikti mūsu visus reklāmu. Jā, nu vietu man uzveicinu izrādīt. Nē, nu pareiz kaut savādāk noreikti. Nu vēl bija, vēl bija, viņš vai ne? Man ir. Nu, pa īstam vai atkal savējo? Pa īstam. Pa īstam savējo. Nu, versi? Tad
filozofu sāksim ar, nu šeit, ka pāvi patiesībā bija, bija varbūt pat visvairāk. Nu, tu mēs vēl pāvi. Vēl pāvi? Jā, tu pateiktu savu, vispirms, vai es savu šī. Es saku, ka vien, lai zinu, kā jāsaka, tad pēc tevi skatīšu. Nē, bet tu jau sāpšu, vai jāsaka. Nē, tu pasaki, kas tev patika. Tā, mēs izvēlējāmies struktūru, ka pasakam kaut ko, kas patika un kaut ko, kas nepatika. Vai kas likās problemāti. Vai kas likās problemāti. Ja tā maigāk likās. Kas man patika? Man patika tā kombinācija pati par sevi. Dejotāju viteni, vīrs ar viteni. Man likās ļoti daudz interesantu lietu, kas bija atrastas tieši viņiem esot kontaktā. Nu, kas likās vēl izpētas vērts un, un pietiekami interesants jau tajā gatavajā darbā. Un kas varbūt likās problemātiski, ka... Sazinu, man kaut kā ļoti ātri viss bija tā kā skaidrs. Un tad man likās, ka izrādes laika iet tā kā papli, ka viss jau ir tā kā jau izdarīts 5 minūtēs. Bet tad mēs vēl samainam to situāciju un teikt, puiši šeit meitam šeit, ka iet legalos laiks, mēs atkal to pašu daram. Un man likās, ka ļoti problemātiski mūzikas izvēle bija arī. Jā, paldies. Ļoti problemātiska. Nu, ja mēs lietām vārdu problemātiski. Jā, problemātiski kaut kādi laiks. Jums nav, nepatik, nu man nepatik. Nu, man nepatik. Man arī, man mūzika bija vislielākā problemātiska šeit. Man patika arī tas, ko tu runāji par tām kontaktu lietām un tām, ka tu tā kā nesaproti, vai kur viņam ir tie kaut kāds atbalsts punkts, vai tur, vai šur te brīdī, un tas ir tā, nu, ritīgi, ritīgi aizraujoši. Nu, tā grūti, līdz ar to viņi tā kā viss tāds kāds viens organisms, un tikko viņi ir tā kā atsevišķi, tad, oj, nu, tā beidziet atsevišķi mācīt. Nu, jā, nu, tagad, kurš vēl grib pateikt savu, mums patīk vai nepatīk, ne, jo mēs, vai vienkārši mums tagad iekaustīt kādu no mums, to kāds mums likās problēmas. Jā, ka jums iespējams, jums tā nelikās, ka jūs... Jā, viņi ir daudz, kas nevēja diskutēt, kur tā palika? Par to mūzika, es jau svarētu iekaustīt, tāpēc man ir arī tādi ļoti labi mūzika. Nu, pati par sevi. Nu, tie muzikāli tie, ja? Jā, jā. Nu, arī tur bija kurs, un bija arī pagājuši ir 5 minūtes aizrāt šogad. Labāk šogad vai pagājuši? Labāk pagājuši. Un... Kā ir ar to, piemēram, tur kaut kādu bailīgumu, tur es par to domāju, ir tā kā liekas, ka viņš tur kaut kas tur notiks, tur uzliks virsū, tur nezinu. Nu, bija Zvapas sakoši. Jā, jūs bija Zvapas. Bija arī, nu, Evi arī klasīdē. Jā, tur Evi arī uzdrot visu malīgu vietas. Tu viņa pieradis. Bet tad viņa uz... Nē, Jančiks jau dosnīgs. Nē, arī tur ir pasmēr. Viņam ne vaipšas nevar augstījās pārtrauc un Es varu apsūt. Jā, bet es tie, kas sižas, man likās, ka viņš ir attīstās, viņš nebija tas, ka nebija divu vienā to. Tev liekas, ka tur bija vairākas domas iekļauts tajā ceļā. Jā, nevis, tur bija tā kā... tas mēģinājums pārdomu cikls un pēc tam bija tā pūlīt. Es neuzspēju. Es tā sapratu. Jā. Patika? A viņi neskatījās pēc bērniem, tad es tā visu laiku domāju, vai tā ir, ka nu viņi ir tā kā bērni, vai viņi tā kā pieaugušie. Tas nācīja recenziju, to par dezītu, kur nē, četri nē. Pieaugušie, cik viņiem ir gadi, cik var viņiem ir gadi. Bet tā bija mūsu? Ne, varbūt nav, es vienkārši... Nu jā, bija. Nē, tā kā poši. Nē, bet tā nelikās, ka kaut kā mainīt, tad viņi vēl tā melno sērpot. Mainīt, jūs? Jā, tā kā liekas, Un vēl par to mūziku es gribu aprastīt, tāpēc, ka kāpēc man nepatīk, man bija tā sajūta, ka man viņa tā kā tā, nu, aizved kaut kādā paralēlā pasaulē, un es tā kā, nu, mazliet, viņa sāka, ka dominēt, un mazliet zaudēju to informāciju, un arī kaut kādā tīra, būt tādā skaniskā ziņā, kas noteikti ar tiem cilvēkiem skatūs. Nav tā, ka, nu, tad viņa ir tā kā daudz atcer, nu, daudz spēcīgs tāds kaut kāds paralēlais stāsts.
Jā, nu nelikās tā matkai. Viņš ir tāpēc, ka melodija pārāk uzkrītoši. Nu, ne tikai tā, bet kaut kā viņai ir arī tāds skanējums, brīžiem kaut kāds tāds, tāds bišķi tāds, tāds kosmisks, tāds, tāds čilāks, nu, ka tur tā kā gribas tā, tā kā ikgadās vilni un tā. Gribas redzīt tievēt akses. Nu, jā, tas tievēt akses, jā. Nu, ka viņa ir tāda lounge mūzika drusku tāda, ka es tagad cēlētu tādā bārā un cēlētu kādu margaritu un tā mūziku, un tad, nu, tā apmēram, ja, nu, vienkārši, ka, nu, kaut kādas tā, tādas tās attiecības tajās manās smadzenēs, tā ir tajā reizē, kad es redzēju, katru reizi jau mazliet savādāk, protams. Es redzēju, ka viņš vēl trīs reizes. Jā. Apās divās tās. Vienā. Pirmajā bija, varbūt, spēcīgāk spēc savjoties, un sižot ar tieši tiem diviem, tad vajadzētu iesēties tajai realitātē, kas tur notika, jo tur tajā bija tā lūza, sižot. Mhm. Man šķiet, ka tāda mūzika skan, tas vēl piekurās tam visam stāstam, bet ja lielākoties mēs visi gribam dzirdēt normālu kompozīciju, jā, no dziesmē kompozīciju, vēl sarežģījums, atrasmēt, nobeigums. Tā, nu tā, gribam jau sakošļāt jau dabūt, bet, nu, es domāju, ka tā ideja vajag tā, lai, ka tu pats... Kāds tu uzsvēri, ka viņi bija tāda, ka, nu, pietiekoši apskakt, jā, tādā ziņā tā mūzika. Jā, tas vajag būtu ceļojums arī tēja iekšā. Jā, man vienkārši viņš, nu, man viņš neved tajā. Es piekrītu, ka tas ir labi, ja no mums to izdara. Man toreiz mēs tajā neaizdara, jā. Vēl ir kādi, kaut kas nāk par abi prātā, kas ir svarīgi, gribas pateikt? Un par pašu mūziku bija tie tas, ka gan bija pozitīva. Un deva tādu vieglumu, tādu gaišu skatoties. Es jau teiktu, es pamanīju, ka viņi abi divi kolosāli, kā, nu, kā vīrietis un sievieti, man taču viņi vienāds tipāši. Man jau bija tā, teiksim, ja būtu jāizvēlas kaut kāds kafīns, jā, tā es nevajag labāk. Kombinācijas ar to? Kombinācijas, jā. Jā, mēs esam skatījās. Jaunie pušiem ļoti patīk. Jaunie pušiem, jā. Jā, jā, mēs skatījās. Nē, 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 Nu, labi. Es arī gribu kaut ko pateikt. Jā, jā, protams. Es esmu tā drīkst, bet īstenībā mums tā vēl, es ļoti piekrītu vēlmu, kā jūs sakat ar vienu tērti. Mēs ļoti, ļoti, nu, paši esam neapvienāti. Mums negribējās mums tāds, jā? Mums negribējās. Un īstenībā ir šobrīd konkursi, kāds mums tev piedāvā tērtas. Pagāžīgs. O? Kas bija pagāžīgs? Es nerezēju pagāžīgs. Nē, vienkārši mēs Jā. Viņi pat redzējuši to visu brīdu, ka jūs taisījuši tā, ka viena naudas mums nav vajag to nopirkt savādā, tāpēc viņi tā kā viņi ir, bet es jums ļoti piekrītu. Ja viņi drusku atņem gudrību. Un ļoti lūdzu iepārts tieši tādu māksliniekiem, kas redz to vīziju, kā viņi varētu izskatīties. Tas būtu ļoti priecīgi. Nu, nē, mums ir sadarbības piedāvājums. Pēdējais tam vēl, man liek, gribēju kaut ko. Man tonkarē pat, man visvairāk patīk tajā vietā, kad ir tas kosmiskais, kad bija ritmi atgriezis šotradāk, un izgāja ārā, un ka puisis mācējas steigā. Jā, tas skaidrs. Tas bija ļoti emocionāls, un tas manis vairāk. Jā, viņš tik labi to kaut kādā tiešām, jā, es piekrītu. Tas bija tāda neatsamāca. Sirds moments, jā. Ar sirds, ar labo beigsim par abu, ar sirds momentu. Nu, tad vai no ārā, vai cik tuvu? Cik tuvu, tāpēc ka Elīna? Elīna, gribi, vai cik tuvu? Tu esi gatavu klausīties visu, kas tik pateik? Jā. Aiziet. Par cik tuvu? Cik tuvu? Tu patīk to darīt, man liekas, ka tu darīt, te izstījās, ka tu patīk to darīt, ne? Jā, ne, man vispār ļoti patīk izrādes, un es domāju, ko lai es tā specifizēju, kas bija tas. Patīk izrādes nedara, jā, šodien tādā. Jā, jā, tā, muļķīgi. Visiem patīk tas. Nu, ja man ir kaut kas šobrīd jāspecifizēja, tad es noteikti specifizētu izpildījumu un horeogrāfiju. Man ļoti likās ļoti kvalitatīvi un par jēgu. Nu, tā kā, ka tas nav tāds, mēs kaut ko darām telpā. Un kas varbūt man likās, nu, es nezinu, vai problemātiski, bet vienkārši man pēc tās izrādes, teiks, to varēšu pajautāt, ļoti joki, ka man pēc tās izrādes radās tā kā sajūta, ka ja es dzīvošu kopā ilgi ar vienu cilvēku, nu, nebūs baigi forši. Nu, tā kā, jo man tā izrāda, man neatstāja tādu sajūtu, ka, nu, ka tā mīlestība un tā esība blakus vienam otram, nu, ka tas man vairāk tā izrāda, ja tev sajūtas ir drusku tā kā nenormāla rutīna,
un, nu, drusku grūti. Un tad un man likās, vai tas bija tā kā apzināts, vienkārši arī to vienu šķautni. Vai jā, un man tad likās, ka... tādā ziņā. Ja to var savu problēmā. Tas bija vairāk mums tāds spēlētājs. Bija, taču galvenā problēma. Man patika, man patika izrāda ļoti. Un, jā, man baigi, man liekas, ka man tieši tā tās nu, kustības, tās kvalitātes, man tā, ka totāli, ka tu vienkārši nu, saproti, ka tu nu, tieši ar to, nu, ja tā ir daļas izrāda, tad ir ritīgi ar to kustību un ar kādiem principiem ir ritīgi strādāts, un tas ir labi sanācis un labi izdarīts, un ir tik interesanti kaut kā skatīties, un tad tā kaut kā kombinācija, tad bišķi, kur, nu, kas neaizbrauc, kā, ja kaut kā sāk, kā uz kaut kā dacu cilvēku to kustību, vai kur to vienkārši, no, nu, būtu tur, nu, mažojām, tad tas nekādā mērā tam nepārbrauc pāri, un tāpēc tas ir, nu jā, un, protams, bez tā viss arī tas, ka tas tiešām, nu, cilvēkiem, ko es esmu tur aizgājis kopā, vai kas tam ir redzējuši, ka visiem tas kaut kā rezonē, visiem tam ir kaut kāds savs stāsts, un katram, man liekas, ir savādāks, tāpēc arī par tas, ka, nu, no tā tad ar tām attiecībām tur citam atkal, ja man, piemēram, no tāda viedokļa likās, ka tur tieši laika ir tā kā atkal uzskačājās, nu, tāpēc laika ir, tev ir vienmēr ir varianti, atkal tā teikt piešķilt, man ir to dzirkstelī, tā teikt, ka stay creative, ja? Vai kā tu teici, stay hungry? Stay hungry. Jā, nu jā, par to, un par problemātisko. Nezinu, ko lai tā izdomā. Ā, ne, nu var jau tagad domāt par to, nu kāpēc tad tie operas, un ko viņi tur projicējas, un kā tad ir, un es kā tad tāda baigā, es neesmu kāda baigā mūzikas tāda cienītāja un sekotāja, bet kā es tāda kaut kāda baigā operas mīļa šito tā kā skatās, un ko viņi domā, ka tos tur izmanto, bet es nezinu, nu kā, man jau tas neliekas nekā tur bērni, man liekas, ka tas var izraisīt visādas tās pārdomas, tieši tas tur, nu, video, tas mūzikas tā izvēle, kāpēc, vai, nu, labi, domā operās, kā, nu, kā man visu laiku atrast, kāpēc, jā, bet, nu, tas man nāk prātā, jo man nav baigi vienu atrast to piekasīties vai izrādēt. No. Tā bija māja, jo viņi jau krāva ļoti uzmanīgi, katrs pēc tam jābūt priekšā. Bet pat labākā vieta bija tad, kur viņi sacinkās ar šiem krāšumiem.
Jo nu, tas, jā, tas, bija, nu, tas bija kaut kas ģeniāls, tas nepatīja to, bet tādi iedomājums. Vienkārši šūpojoties un šis tik mazā saskatīšanās satnicība. Un, jā, jā, jā. Tās bija smagi. Vēl? Vai, vai? Jā. Jā. Es ļoti dzīvoju līdz, ka man bija visu laiku jauns autos vilciens un pilnīgas bija rendēta geičā. Bet tas jautājums ir tiešām par to operu sagalvājot, vai tam ir tādā dzīvāka nozīme, nu, tiem dobuļi. Un par krēslējot, tad ir tā kā šūpa, tā par to krēslējot. Jā, par to Man nosnēja tas, ka viņi, ka viņiem bija tādi komplekts viņi bija, bet nebija varbūt šis tāds pārts varbūt. Tas ir šis tāds, tā kā, es esmu, es sēžu tikai kā tīsils mums tāds, bet ja, visu laiku varbūt, nu vajag kaut kādu komplektīvu vēl kaut kur. Bet varbūt, un tad bija tā viena līnija. Bet tad cenāk, ka tas kaut kāds acu kontakts ir tuvāks kontakts nekā fizisks kontakts? Nu, ja es tagad skatos uz tevi, mēs esam tuvāk nekā, ja es tev pieskaros. Bet, nu, no kontekstu ņemot. Nē, man kaut kā tā līnija savukārt likās, ka viņi jau ir tik ilgi kopā, viņi jau var neskatīties, ka viņš zina, ko viņi darīs. Jā, tad attiecīgi maz tas uzzina tā, tā sajūta, kur jā. Labi, kā vecā laulībā pārņem sajūta. Ņemos, ņemos, nesaprot, par ko ņem. Nu, labi, tā ir. Jā, varbūt Elīna ar par operu. Jā, jā, jā. Nu, kaut ko. Vismāk mēs ir uz to preizu ceļu. Un tā man liekas tā gribējās to kontrastu, ka ir tā kaut kā tā rutīna, tās atzīves kaut kā. Un tā opera kā, kā kaut kas tā dzert, kā nu, kaut kā tas, ko mēs skatāmies, kaut kā tā vāl. Tur tā īstām iestība, kaut kā, nu, kaut kā. Jā, tur ir visi izdzīvot. Tur visi izdzīvot, un kaut kā arī. Viss, nu kā, kā mēs viņus izvēlējāmies, ka tur viss ir, tur, jā, tad es tāpēc, es tiem iesastāstu, man kaut tieks, turbūt, zinu, tuvāk, opera žanu, kur, kur arī sasādzēt kaut kā tieks kopā vairāk. Jā, nu tas ir tā, tas ir tāds, cik, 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 kādām attiecībām, vai nu kā, kā viņai vajadzētu runas. Jā, tā vārtulē raipona, kas ir tur un kas nav viņiem. Nu, kaut kāds tas ir. Jā, jā. Līdz ar to būtu īstais, ja būtu tā, vai ne? Kā izskatās īsti iemīlējušies cilvēki, vai ne? Par daudz lietas sakīt, ja man liekas, tāpēc jau nevienas otrāk nesatās. Kāpēc sakīt? Jā, jā. Tur vēl vairāk kaut kādā līnijas, bet tieši izvēlēt to tieši to mūsu Līdz ikur un viņa raksta recenzijas arī šeit Lansalē žurnā. Viņa raksta recenzijas? Jā, viņa raksta šādā. Viņa nezināšu, ko uzrakstīs ar to.
Tad mēs nonākušiem, ja vai pat cik tuvu nav nekādu komentāru, tad mēs pie mūsu tāpēc pēdējās plāna sadaļas. Noslēdzošās sadaļas, kurā ir tāpēc atpakaļ, jo ir daži jautājumi, par kuriem man tā kā nācās domāt festivāla kontekstā, un es domāju, ka visi arī dalībnieki gan performanču veidotāji var iesaistīties. Un pirmais jautājums, kas man tāds ir galvā, nu, tas ir tāds spekulatīvs bišķi, bet varbūt tomēr, kā ir ar to vides deja un dabas deja, sauksim to, teiksim, tā. Nu, kā, vai tur ir kāda atšķirība, un ja ir, tad kā tas ir, jo mēs arī, teiksim, redzējām tādus, nu, kūti ar ļoti konkrētiem stāstiem un cilvēku kaut kur, bet tikko tas ir, teiksim, pie upes, jā, tur ir, nu, kaut kāds šķiet pilnīgi citi noteikumi, uzreiz darbojas pilnīgi savādāk, kāds varētu būt jūsu tāds pārdomas par šīm attiecībām, vai tas ir labi, nu, ne, tā vienmēr ir labi, ka jūs daudzveidīgi vai kā, bet tu tev jautāju, ka tu pirmā saka, vai tas ir vairāk par to dabas deju, vai par to vidu? Nē, es esmu izstulkos, ka tu precīdāks aizpacifika latviskos, precīdāk, tāpēc, ka vide nav tikai daba, tā ir arī kūts, un tā ir arī šī telpa, un tā ir arī jebkas, vienīgi tas, ka tas mērķis ir izbraukt no ārno pilsētas, es aizpacifika vairāk notiek pilsētu vide. Teiksim, šis ir iespēja tāda latviešiem ir unikāls vārds vide, ko mēs nevaram izdokot angļu valodā, un viņa dot iespēju gan, kā teikt, industriālās ēkās strādāt, gan upē, gan... Un tev no paša sākuma viņas tā paradās pasaulē. Jā, tieši tā, domāju, ka vienkārši mēs latviski tā, nu, vēl plašāk viņu varam izdokot, kā tas kā man ir. Es vienkārši arī pēc tādas vakardienas performanču atklāšanas domāju, tur bija tāds ļoti tas akcents uz to dabiskajiem materiāliem un tā, tad es domāju, vai teiksim, nu jā, tās tavs mērķis vairāk tajā, bet tad nē, tad abūs virzienos. Tāds samas. Kam vēl ir pārdomas par šo, vai tas vispār ir jau svarīgs jautājums? Mēs sakām, ka tā nav arī dabiskā vide, bet tad, kur ir dambis, kas pats ar sēdi nav nav nekas dabisks vidē, bet viņš ir jau kļuvis par tādu dabisku sastāvu. Mhm. Tā kā šitās mēs apstādījās lietas un domājām. Jā, tādā ziņā kā tas ir. Kā dabiskais, ja ne dabiskais un šo kļūt jau par dabisku un kā viņš tad fiksēja cipāju. Jā, tā daba metoda droši vien atšķirās tajā, vai tīri ej tādā dabā, nu, kur tu pieņem, ka viņi ir, nu, daba, jā, neskārt, vai kaut kādā objektā, ja droši vien tas ir. Ja kurā gadījumā tā ir, kas man nāk no tās, tās vietas, mums ir objekts, vai tas ir daba? Jā, man ir, nu, tieši varbūt darbūtēja jēvis, kā jā, nu, tiem objektiem ir tie konkrētie stāsti, grib, negrib, viņi atnāk, viņiem ir stāsti, nu, upe, nu, nav nekas tev vajag konkrēti stāsti, tas ir, nu, daudz, daudz plašāks, nekā, nu, pamest māju vai... Bet tās tevēršies, ja veidot? Nē, nu, jā, kā vietas, jā, nu, tomēr, nu, tie ir tādu to, nu, to sižetisko izmantu. Jā. Es te gribēju teicināt, jo es arī pirmajos visu nedēļu. Un mēs esam latviešu biedrība te nopažos, un arī, starp citu, esam tikai divi gadītāte. Un tad jau man tāda sajūta, ka augstākiem spēkiem ir kaut kāds plāns. Un es gribēju tieši piedāvāt jaunu iespēju taisīt vēl vienā vietā nākamgad, jā. Jo tur man ir piesēta, privalsts laikā projektēta un saglabāta tajā senajā laikā. Tu varētu tā kā jaunzemnieko, jaunsemnieku kaut kādu. Performanti, vairāk sidrāts, dažās varētu uztaisīt, varētu aizbraukt parādīt to vidi. Tur ir mešs, vairāk hektāri dažādām telpām ar ozoru, dielnīcu, ar krustazīmu tur. Un pirtiņi tagad cenatviskā stilā top. Un tiešām ir brīvās, lai tu tā autentiskā vidi. Tur ir arī estrāde tādā meža ielokā, pilnīgi dabiski. Bet tur, protams, ja mūzika, tad tur iedarētos vienīgi kokli varbūt un tāds lietas, nu, jā? Es tieši gribēju jums to jautāt, ka jums ir droši vien būtu tā vēl, lai tas, kas pie jums notiek, ir tajā, nu, nacionālā, tās, ka tradīcijas ietveros. Jums varētu taisīt vairāk. Nepatīk, ka ir kaut kādi psihie, roķeri, pliki, ādās. Nē, tas neiet krastā. Tas neiet krastā. Šitie nepiesatās. Jā, tas ir definitīvi neiet krastā, jā. Tā kā jā, bet tāds... Bet ko? Mēs kā Alpiešu biedrība esam savādāk nekā parasti mēs būtu, jo mēs, jūs pieminējāt to Baltijas banku, Balti, kas nograva jūsu darbību lielā mērā, ja?
un īstenībā visas mūsu bankas ir pazudušas. Ja? Un tāpēc es īstenībā arī esmu bijis laikmetiskās dejas pārstāvis, bet es esmu tagad rekonstruējusi sevi tautisko, ja? Jo caur to ir tas risinājums, kā mums atgūt un pa saimniekiem savā zemē. Ja? Jo ir tāda konvencija par pamatiedzīvotāju tiesībām anno 2007. Gada. Vai tam ir sakars ar vēlēšanām, arī ko jūs runājat? Un tam ir sakars, piemēram, ar to, ka brīvās laikām bija 1000, jā, lai taisītu jaunas likumas balstīt. Un tagad būs 155 no pirmā, 155 tūkstoši, es pilnīgi neiespēju, jā. Un kādā laikmatīgā deja saskan ar to reālo vidi, jā. Vai viņa nav kaut kā aizgājusi kaut kur, kur reālā vīda pazūd, ja? Un viņa tā bēg no tās reālās problemātiskās zīdes un ieiet tikai emociju skaistumā vai atkal izvisumā. Jūs man jauki to nākamo tēmu jā, pieteicāt, nākamo jautājumu, ko es tieši arī gribēju cilāt par to. Nu, kas tad ir, tie, vai, nu, vai nav tā, jo viss tagad piedalās, viņš paši ir, vai, vai, nu, kur ir, vai ir skatītājs, vai ir palicis, vai vispār vai ir, nu, cik ir... Cik ir laikmatīgai dejai skatītāji, tādi skatītāji, kas paši nepiedalās, kas paši nav daļa no nozars, kas nav radinieki vai kaut kā tā. Un mēs, nu, ļoti brīnišķīgi, ja mēs iepazīstam labāk, saprotam kustību un visu kaut ko, ja mēs piedalāmies, bet mēs labi. Mūsu savaņu, mēs ar to kļūstam par daļu. Bet vai ir tā, ka nu, tā laikmatīgā dejai šajā pašreizējā situācijā Latvijā ir pieejami tikai tie, kas jau to ir kaut kā izlaiduši caur sevi, bet nu, tādam pilnīgi neitrālam no malas, kurš šā izlasa internetā aiziet noskatās, viņam, viņam aiziet? Viņam patīk? Jā. Man liekas, ka viņam ir labāk. Te nevien nav tāds. Interesanti bija, es taisu vienreiz aptāvu. Man bija interesanti arī kaut ko noskaidrot, un es kaut kā vienā vienu konstatēju, ka man ir tā kā koreogramma, kas ir normāli, man interesē, kas ir laikmatīgā tajā notiek, kas tur beigā, kas tur hip-hopā, kas tur tautiskais un tā tālāk. Un kādā brīdī es sapratu, ka, Tie tur savā čupiņā, tie tur savu īstenībā nevienam kolotvē, kas neinteresē. Un es arī es atceros, ka taisīju pilnīgi aptājums, ja cilvēki, godīgi sakot, viņi rakstīja, ka man pašām interesē būt dejot, nevis skatīties to deju. Un tas ir tādā vispārīgā, tas nozīmē, ka mēs, mums tas ir brīnišķīgi, ka mums visiem patīk deju, bet kāpēc varbūt nepatīk skatīties, tāpēc, ka varbūt, ka, lai es to skatītos, lūk, tā kvalitatīvā profesionāla māksla jāpildā. Nu jā, bet tā nu jā, viņa, viņa kā vēl tīs bezīt, kur skatās. Jā, pabazās. Tā, bet mums jau, mums ir tāds, nu mums ir īstenībā tāds ļoti daudz piedāvājums skatīties profesionāls teiks māks jau nav, pareizi. Nu ļoti liels jau, bet tāds ir. Es domāju, ka tu, mēs, nu, teiksim, ir cilvēkiem iespēja tomēr redzēt. Kāds vēl pārdomas? Vai salīdzinās, teiksim, tas, kas Nu jā, vai, vai, vai pievarbūt esi piedalījušies vairāk, nu, tad jums, jums vairāk interesē piedalīties pašiem būt par dalībniekiem un pēc tam būt par skatūs māksliniekiem, vai, nu, jums bija kaut kā tomēr pie izrāžu redzēto pieredzi, jā, tas ir super, vai, vai jūs pats palikāt sev visforšāk? Man vienmēr jā, bet gan piedalīties, bet necēm, tāpēc arī apgos, ka tur, gan tur ir konsumīties. Arī kādu pusi apgaidu, vai kādu apgaidu, es nezināju, kas laikmatīgā deja, Es viņu redzēju, man ļoti patika. Sākās no redzēšanas, jā, sākās no redzēšanas. Tas, tas ir arī. Labs stāsts. Un tad, jā, cik, jau, cik, jau, cik jau sāk patikt no redzēšanas laikmatīgā dēļ? O! Labi! Tas ir daudz. Nu, jā, tas ir daudz. Un, liekas, visu mēs tikai redzēju. Nu jā, jā, tāpēc visi jau kaut kā tā kā pāmēģina. Un tad, o jā, es saprotu, man te pastiepās, o, baigi forši, man ir vieglāk tagad, vai ne? Un tad es varēju skatīties. Man pagājuši, Es skatījos un pazlētos savu, ka es tur nāks. Šogad bija, ja? Jā. Kurā tu bija? Tur neatrāt, nē. Šogad mums bija tā, mums bija noteikumās, ka mēs nepieņemām jaunākus par 12 gadiem, bet viņi bija atnākuši, viņi tik pārliecinoši stāstīja, ka viņi grib piedalīties un tā. Tāpēc mēs paņemām. Jā, jā, jā. Nu, jā, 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 jo tie, tie jaunākie, bet jau jāņem jaunākie, tie jaunākie vēl var kļūt par profesionāļiem. Vecie krāvi jau tikai ļoti, jā. Tā kā es tevā. Bet tas arī tā, tā, tā tas bija tas nākamais jautājums, kas bija galvā par to. Tāpēc, ka, nu kā, visi mēs varam kaut kā kustēties. Viņš redzējāties, arī ļoti skaidrs kustējos, un es biju no gadu trenējos, jā, lai es varētu šo to izdarīt, ne? Nu, un tā. Bet, nu, vai nav, ir tā sarpība, vai, nu, tad, kad cilvēks mātējot, vai, nu, tā, ka nemātējot, un tad, nu, man atā liekas, ka, nu, jā, nu, tajā
Tas arī to skatīšanos droši vien ir ļoti saistīts, tad skatītājs gribētu vēl, tad ja jūtīs, nu tā, nu, nekā to kvalitāti ir tajā ķermenī un kustībā, tad gribēs vēl, ja mēs visi tādu kustību performanču tikai tādiski, tad tā publika mēs neaugstam, varbūt, ka tas nav, nu, pie tādas konceptuālās laikmetīgās daļas mans apgalvojums ir diezgan absurds, ja, tur vajag galvenais ideja un lietas tā, tā kā, jā, par šo. Es savētu, ka 10 gadus es esmu šajā jomā iekšā, tie ir praktiskā ziņā, tad, nu, padot, kādas saistītas ar laikmetīgo daļu improvizācijas un pamēdzīgi tā praktiskās nodarbības. Un tad es arī, ka tie cilvēki, kas pilnīgi normāli no ielas, normāli cilvēki no ielas, atnāca uz šiem te nodarbībām, viņi sāk interesēties par laikmetīgās daļas izrādēm, sāk skatīties tieši caur pieredzi. Un man liekas, ka tieši caur to, ka to kustību iepazīst kā savu. Nu, ka es varu izpausties ar kustību, un es esmu vien vairāk interesēta skatīties to klausu. Jā, tas ir populārs ceļš, jā. Man vairāk interesē, vai viņš var būt bez šī. Jo tie, kas sāk arī, tiem skaidrs aiziet. Un ja vairs nav jautājumu, ko tur visu laiku kaut kas nozīmē, tāpēc, ka viņi pieredzēja caur ķermeni. Bet, jā, bet vai nu, tā kustība ir tā, ja viņi ir tiešām tādā foršā super kvalitātē, vai viņi rezonē, nu kā kustība arī tajā ķermenī, kurš nav būs to nekādus tur tādu pieredzi, kurš nav tādu laiku ķermeniskais cilvēks, kurš visu laiku sajūta, ne? Nu tas man liekas. Jautājums Jānim? Jā, es vienkārši domāju, ka tu vari, ja tu, man liekas, neizgājas cauri par to, ka tev vēl kaut kas rezonē. Bet viņš jau baigi šaubīgi cilvēku, nu lai viņam sāk patikt, vai ne? Nē, es esmu ļoti stabili tajā jautājumā. Sāk patikt. Un necauri rumpi, bet tu jūti, tā kā, nu tu skaties, tu jūti rumpi arī, jā? Nu tev kaut kas jā. Uzstās iekšā. Jā, bet par deju vispār, manas novērojums ir tāds, ka tur ir, ja viņi grib attīstīt, tad tur ir jautājums tikai tādā, mūs, PR-ā. Jo, jā, godīgi, jā, jo kā man tagad es esmu bijis uz kaut kādām, pateicoties tam, ka man uzstāja draudzem, ka man tad ir jāiet uz kaut kur skatīties uz divas lietas. Ārpus Latvijas. Es novēroju, ka tā auditorija tur ir tāds kad arsenāla auditorija. Jā. Nu, viņus var atpazīt. Arī uz arsenāla ejot, tur ir tādi, kas ir inteliģenti un tādi, kas gribētu būt. Un tādi, kam patīk būt starp tādiem un nesaprot, kāpēc tas tā viņiem ir. Un, jā, nu jā, tāpat pusi no filmām viņi nesaprot tāpat kā laikmetīgo deju līdz galam, bet sajūtu baigalabāju. No, un tādi viņi citur ir, bet savukārt šeit tā idejai, jā, viņai nav tāds status, jo te tiešām ir tas, ka pārsvarā, nu jau drusku mainās, bet pārsvarā ir tā, ka ir dienu tie paši cilvēki. Es jau pat medijoju, jo lielāko daļu zinu. Rīgā tas iet jau, jā. Es jau pat varu pateikt, ja es viņu uz ielas redzu, uz kuriem viņš iet, jau Nē, es jau ļoti piekrītu, man liekas, ka varbūt tā nelaime tā, ka vienā brīdī tā laikmetīgā deja tā kā, nu, aizrāvās ar to cenšanos būt tāda šausmīga pieejama. Nu, no sērijas nāc un dar kopā mums un pamēģina. Un viņi kaut kā, nu, tā kā, nu, mēģina jā, tik daudz iet pretī, ka pazaudē to kaut kādu elitārismu, kas viņā tomēr ir. Nu, un tad to tā kā pakāšu, tad tā arsenāla publika vairs, jā, nu, to negrib, bet es jā, piekrītu. Es arī esmu par to, ka vajag teikt, ka tas ir kruta, ka tas ir baigi īstenībā sarežģīt, ka ne vidējiem prātiem un vidējiem ķermeņa sajūtējiem tas nav pieejams, ka tev ir jāzina vairāk un jāredz vairāk. Un tev varbūt, ne, tas varbūt kurā vietā, ja tas par īgruši vien vairāk šis stāsts ir. Ārpus vēl turpinās un tā. Un cik ir pūkstēm? Bet es vienkārši gribēju pabeigt, es īsti nesabeigtu to, kas man bija sakāms. Jā, bet redzēt, par to lietu runājot, par šito tieši kvalitātes definīciju, kustības kvalitātes definīciju, lai mēs dabūtu lielāku masu, ja? Lai mēs vairāk būtu kopā un apvienotos, ir vajadzīgi plašāk. Masu nevajag vienotību, ticēt, man tas nebūs labi. Bet pagaidiet, atļaujiet man pateikt. Un tieši tā, nevajag vienotību, ja? Un lai mēs, bet tā kustības kvalitāte viņā, vai mums, jums arī, tas, ko tas man dos, ka es te atnākšu un paskatīšos, kā viņa te locās, mums tur visur cilvēks prasa, un vai lai tiešām iedod. Visam jābūt utilitāram tādā jo kompensu. Kustība un deja un mūzika, tās ir burtnieku maģiskās prasmes, un tās ir no mūsu sentēru saknēm. Un mēs esam lielā mērā, neesam piesēduši to pie tā. Lai tie mūsu santā, dusmīgā nevajag.
Un tāpēc arī mēs zaudējam savu pārvaldu savā zemē, ja? Un tāpēc jūs vienkārši vidēji pateikt, būsim drosmīgāk un uzsāksim kādus workshopus. Pasīsimies, kas tur dzīvo. Jā, būsim drosmīgāk un beigsim šī pasākuma. Laiks beigt. Laiks beigt. Laiks ir atgriezties pie paraugu fermām, laiks atgriezties. Bet man ir beigšanai man ir viena pārdoma, kas saistās ar būšanu drosmīgākiem. Jo es nevaru saprast, jo ir izrādes un ir performances. Un man kaut kā liekas, ka mēs tos, nu tur var gan un plaši strīdēties un varbūt visādi lasīt grāmatas un kur. Man liekas, ka mēs viņus tā kā kaut kā nekorekti tos iedzienus lietojam, jo nu manā galvā, man liekas, ka Elīna jau tās vietas strīdējas ar mani šodien. Strīdējusi, es teicu savu viedokli, bet nu, mēs varēja pārēc strīdi, bet gribēju, ka mums nebija laika. Un tad jā, par to, ka, nu, ka manā, jā, manā galvā izrāde ir viss, ko man izrāda. Kaut kādā mērā, nu arī kūtība, upē, lapinītē, vienalga man izrāda, es esmu savā situācijā un sēžu, un tur ir plānākai piesākļi, tā ceturtā siena tomēr ir. Un performance tad ir, nu tā kā, ja mēs tikko galā, ja mēs performance tulkojam kā izrāde, tad tagad, ja mēs sakam performance, tad būtu jābūt, ko varam sakaram, tad kā būtu to performanču mākslu, un tur ir kaut kā tā citi noteikumi, ne? Vai mēs mums ir piemērs? Mums ir piemērs. Jā, mums ir piemērs. Pārdomā. Jā. Kāds mums ir tas piemērs? Mēs varbūt varam sākt tā, vai? Nu jā, tu šeit. Tu vai mēs apaču tā? Tā, priežamies tā? Jā, jā.